vispār. Your first blood be the first to set it off, set it off. Man blakus ir viens no Latvijas labākajiem, zināmākajiem un populārākajiem dīdžejiem, ex-debejs un Marks Dainis. Labrīt! Labrīt! Kā jūties? Jūtos labi, paldies! Stāst, tu jau esi 14 gadus uz skatuves. Kas par šo laiku mainījies dīdžeja darbā? Kā lai pareizi pasaka, esmu kļūst profesionālāks, esmu noslīpējis savus iemaņus, teiksim, arī savu talantu. Esam sākuši strādāt studijā, veidot kaut kādas savas dziesmas, viss attīstās, viss notiek. Vai tu atceries savu pirmo stāšanos? Jā, īstenībā tas bija 1997. gadā, pagājušajā gadsimtā, vai tā vai mazāk. Un, tas notika, kad es mācījos 7. klasē, Cēsu 2. pamatskolā. Bija, nemaldos, mākslas dienām afterīts. Tad piedāvāja pamēģināt, un mēs tur uzspēlējām. Jā, bija interesanti. Tajā laikā nebija ne normāli, kā teiksim, kā lai saka, ātrumnieku diskaparāti, jo mēs spēlējām uz parastajiem diskaparātiem, arī uz kasetēm vēl spēlējām, ko tik nedarījām. Tas atceroties to laiku īstenībā, ir jāsmaida, tur nav variantu. Tu atceries savu vispār pirmo kaseti? Piemēram, man bija Spice Girls. Es atceros kaut kad sen, kad bija populāri. Kaseti es neatceros, bet es atceros disku. Pirmais disks, tajā laikā tas bija baigi super modīgi, bija tāda grupa XXX, un es atceros, ka man bija pirmais disks tieši no viņiem. Kas vispār, ja tu atskaties atpakaļ, ir mainījies šo 14 gadu laikā tieši no mūzikas ziņā? Un tajā laikā, kad es sāku spēlēt, tad topā bija Offspring un tādas grupas, un tad, kad bija Popils, tad pamatā visi pārstāvēja Offspring un tādas grupas. Un deju mūzika varbūt tajā laikā nebija tik ļoti masveidā populāra un zināma cilvēkiem. Un jā, un pēdējos gados deju mūzika principā šobrīd valda pār pasauli. Ja, piemēram, paskaties, kas notiek ar R&B māksliniekiem, tad Davids Guetta pielicis savu pirkstu, lai arī hip-hop un R&B mākslinieki arī daudz maz pievērstos deju mūzikai, un to mēs arī tendencēs un topos un deju zālēs arī redzam. Principā vairāk vai mazāk, un, protams, arī paudzes ir nomainījušās un tā kaut kā. Vai ir iespējams paredzēt, ko jaunieši, ko vispār klausītāji prasīs pēc 5 gadiem? Labi, ne tik tālu, nevērtēsim vēl, pusgads. Tā vairāk vai mazāk būs tā pati deju mūzika. Ir arī nāk modē vecie labie gabali, kāpēc, piemēram, daudzi mākslinieki. Kurus pārveido? Jā, tā ir cover versijas veciem hītiem. Kaut kādā veidā arī, teiksim, šie mūzikas novirzieni mēģina savā starpā sadzīvot. Ir izvēles iespējas. Stāsti, jums vispār ir tāda dīdžeja sajieta, vispasaules dīdžeja sajieta? Reiz gadā mēs svinam vispasaules dīdžeja dzimšanas dienu. Es nepateikšu uz citiem, kas tas bija pa datumu. Nemaldos, marts kaut kāds. Man liekas, ka marts, vai tik nebija 9. Uzreiz pēc sieviešu dienas. Un, ja tā globāli, jebkurā gadījumā, principā, katru nedēļas nogali sanāk gandrīz vai viens liels dīdžeja sajiets, lai var arī uz kurien iet izklaidēties, kolēģi jau ir priekšā, un ja to tā ņem, tad, dīdžeja sajiets ar katru nedēļas nogali. Vai jums savā starpā ir kaut kāda nerakstīta likumi, ko jūs nedrīkstat pārkāpt, vai kaut kāda dīdžeja ētika? Protams, es domāju, ka jebkurā sfērā ir sava veida ētika. Piemēram, es nevarētu atļauties aiziet pie kolēģa Andreja Kreša uz skatuves, viņa pasākuma laikā pateikt, iedod vecīt uzspēlēt vienu dziesmu. Tas varētu būt viens no. Jā, piemēram, varbūt arī tāda lieta, ka nevajadzētu uz skatuves izrādīt kaut kādus savus netikumus, piemēram, smēķēt. Bet tas ir novērots, ka ļoti daudz dīdžeji īpaši, kad ir pasākums ārā, viņi smēķē. Un lieto alkoholu. Vai tas ir norma? To teiksim, tas nav noslēpums, ka dīdžeji to dara, bet to var arī darīt tā, lai to neredz citi. Tā kā, ja to neredzēs, tas savā ziņā tevi cels.
Vai tu kā pats priekš sevis? Tas vienkārši no forši, arī pats priekš sevis, jo tad, kad es sāku spēlēt, mans skolotājs arī, tā bija viena no lietām, kur viņš man iemācīja pašā sākumā, ka nevajag, ja tu smēķi, tad nevajag to darīt uz skatuves. Ja tu to dari zem galda kaut kur, ka to neviens neredz, ok. Jā, bet cilvēkiem pa lielam tas nav jājūt. Tas arī no malas bildēs un video materiālos izskatās neforši, tā kā, es domāju, ka to nevajag darīt. Vai tu atceries kādu kuriozu, kas ir noticis spēlējot kādā pasākumā? Es atceros, Ogres estrādē spēlēja DJ Tiesto un vienkārši kaut kas sagāja uz īsu un vāda pārtrauka mūziku uz kaut kādām. Jā, tas bija ne tikai uz Tiesto, tas bija arī ATB pasākumā. Kaut kas tur Ogrē nav ar tiem vadiem. Kaut kas nav ar to elektrību, jā. Bet es nezinu, tad man ir jāpadomā. Kuriozi. Varbūt disks tev aizgājis, varbūt esi kaut ko aizmirsis mājās, nokavējis. Kavēt es parasti nemēdzu. Ir gadījies tā, piemēram, ka pēc pasākuma ir pārāk laba balīte bijusi. Es otrdienā sēžu darbā, klausos plates jaunās, domāju, paļāviens, man šī tāda plata bija Somā. Es meklēju, kur man ir plaša Soma, un plaša Somas nav. Un tad es atceros, jā, es taču brīvdienās spēlēju klubā, un izrādās, ka es tās places esmu atstājis zem DJ galda zemē. Stresē, ne? Un tad nākās zvanīt un meklēt klubu saimniekus, lai pie tām platēm tiktu, jo tas nav ierakstīt disku, saskrāpēt, izmest ārā un ierakstīt jaunu. Un tas arī nav lēts prieks, tā, tur ieguldīts darbs. Tādu veidu kuriozi ir gadījušies, jā. Uz ko tu tiecies? Vai arī tu jau esi sasniedzis to, kādus tu mērķus līdz šim nospraudis? Līdz šim nospraustos es esmu sasniedzis, jā. Kas ir tavs augstākais punkts? Šobrīd Mīlas parādi Berlīnē. Tas bija pasākums, kurā es vēlējos uzstāties jau kopš es sevi atceros. Kad sāku spēlēt, tas bija viens no mērķiem, un 2006. gadā to izdevās arī piepildīt. Ne uz lielās skatuves, bet mums bija sava kustīgā platforma. Mēs pārstāvējām Baltiju, un sanāk, ka šobrīd šī projekta vēsturē, jo, kā mēs zinām, šis projekts, diemžēl, ir beidzies, bet tā, ka pagājušā gadā notika šis nelaimes gadījums. Un mēs 3 DJ no Latvijas esam vienīgie, principā, kas ir uzstājušies no Latvijas šīs parādas vēsturē. Un tad vēl bija 2 lietuvieši un 1 igaunis. Kas vispār ir DJiem augstākais punkts? Tas ir spēlēt Ibicā, spēlēt kaut kā Kannās vai Santropēs, kaut kādās karstākās pasaules ballīšu vietās? Kādi, kuram ir mērķi? Kas tev ir? Es nezinu, bet man jāsaka domā. Uz Ibicas noteikti gribētu aizbraukt paspēlēt. Tas varētu būt viens. Īstenībā Mayday festivāls Vācijā, tas varētu būt otrs. Varētu pabraukāt uz Ameriku paspēlēt. Mērķi īstenībā ir diezgan lieli, nākotnes plāni ir diezgan lieli. Nedzēsim, kas no tā visa sanāks, jo nevar teikt, kamēr grāzes nav pārlikts. Jā. Skatīsimies, bet, jā, mērķiem ir jābūt. Ir jāizvirzēs vieni jauni mērķi un jāmēģina viņi arī realizēt, protams. Tiekamies 3. jūnijā festivālā Sunset. Es jums gatavoju kaut ko īpašu.